Sveicināti skatītāji, klausītāji! Nezinu, varbūt pat ostītāji. Es īsti nevaru zināt, kas tu esi. Es esmu šajā īpašajā, varbūt pat maģiskajā vietā. Un šodien runāsim par Funface TV. Skolēna sapnis ir skolēna apziņas nekontrolēts redzes, retāk dzirdes tēls, no pieredzes fragmentiem fantastiski savirknēti notikumu sižeti, ko skolēns pārdzīvo katru dienu. No sākuma īsti negribējās filmēt šo video, bet tad es saņēmu vienu komentāru no Lauras C. Šim komentāram bija šāds teksts. Hei, jāsāk rīkoties. Uztaisi lūdzu video par Funface TV večiem. Un šie veči ir Norberts un Kaspars, un vajag man vienkārši noskaidrot, vai šis ir vienkārši joks vai reāls strīds. Tātad, ja dzīvo tankā un īsti nezini, kas ir noticis pirms 7, nu tagad jau kopš 9, 7 bija tad, kad sarakstīju šo scenāriju, parādījies Funface TV kanālā ir video, kur vienā pusē tā kā ir Norberts, kurš atrodas šobrīd vēl joprojām Ventspilī vai Rīgā, Latvijā, un otrā pusē ir Kaspars, kurš jau ir tā kā Grieķijā. Tātad video galvenā ir doma tāda, ka sēž ļoti bēdīgs Norberts toaletē un raud, gaužas asaras. Savukārt Kaspars jau ir prom tālu Grieķijā. Savācis visu piķi, ko viņi savākuši 6 gados. Teikšu, kā ir. Visa šī situācija ir muļķības un izdomājums. Šajā video tiek parādīts, ka it kā Kaspars esot nobloķējis Facebookā Norbertu. Ak, nē, tas ir drausmīgi. Un tagad mēs paskatāmies Facebookā. Šeku reku nevienu nav nobloķējis. Kaspars vienkārši ir aizbraucis atpūsties uz Grieķiju. Un tas arī visu uz kādu nedēļiņu. Video Kaspars teica to, ka viņš ir savācis visu naudiņu, ko ir nopelnījuši kopā YouTube'ā pēdējo 6 gadu laikā, un vēl kaut kādas papildus piepelnīšanās ir bijušas, un ir nopircis māju. Un tas ir ļoti jauki, bet, nezinu. Es tam neticu. Nevar ar tādu naudiņu tomēr nopelnīt māju. Būsim reāli. Un piedāvām nopelnīt ne tikai māju. Viņam jau vajadzēs arī dzīvot tur, Grieķijā. Un ja viņam tagad, viņš tā kā pasaka, Funface TV ejiet dillēs, Norbert, tu tur paliec viens, tusē kā gribi, un ko viņam pa celtnieku jāiet Grieķijā. Bet cik man ir zināms, tur ar darba spēka pieprasījumu nav tas pats labākais. Ko, dārgie draugi, ziema tuvojas, bet šodien vispār, pilnīgi nejūtas, ka būtu ziema. Labi, rudens. Riktīgi ir silts, foršs. Varētu staigāt un staigāt. Ko es arī daru, staigāju un staigāju. Un vēl nedaudz vēlos piebilst par tiem 6 gadiem. Kādi 6 gadi? Kādi 6 gadi, Kaspar? Jā, Funface TV kanāls ir reģistrēts 2011. gada 28. aprīlī. Tā kā Kaspar sēdies 2. Tāda raudāšana un uzvedība kā Norbertam ir kaut kur dzirdēta, kaut kur redzēta. Man kaut kā viņš un viņa kolēģis atgādina kaut kur iepriekš dzirdētus vīrus no Krievijas. Я не понимаю, мы что мы были друзьями, я верю тебе. Kuri 2-3 mēnešus šitā pat jokojās Firamiru un Azlagoru. 60 sekund! Tašī! Ko īsti nozīmē šī statuja, tā kā noslīcis cilvēks vai palikuši tikai kājas ārā? Tas īstenībā ir Latvijas youtuberis. Es nezinu pat kurš ir noslīcis melos. Šeit mēs varam redzēt Selveru lielveikalu, kurš atvērās kaut kur 2007. 8. gadā. Pastrādāja kādu gadiņu laikam un ciet bija. Selver no Latvijas aizgāja prom. Forši, ka te bija tā kā apakšstāvā bija pazemes autostāvvieta. Tas bija riktīgi forši, likās tajā laikā. Wow, super duper. Šeit jau mums ir Statoil benzīntanks. Labi, turpinam iesākt to par Funface TV. Jāpiemina arī to, ka aptuveni pirms mēneša viņam aizsūtīja vienu video no Firamira, lai uztais reaction video. Bet viņi neko īsti neatbildēja uz e-pastu, bet var gadīties, ka viņi šo video noskatījās un iedvesmojoties no šā video, viņi arī uztaisīja šādu video. Norberts šajā video uzvedās matā kā Firamirs. Es nevaru saprast, kāpēc Norbertam nav puņķu un acīs nav asaru īpaši daudz.
Liekas, ka vienkārši viņš ir paņēmis sīpolu un ar sīpolu vienkārši iesmērējis acis. Tas arī viss, vai kaut ko līdzīgu, tur kaut kāda zvaigznīte ir vai kaut kas līdzīgs. Ticēt šādiem video vai nē, ir katram personīga izvēle. Bet man nav praktiski šaubu, ka šis video ir fakes. Pats galvenais, dārgie draugi, skatoties YouTube video, jāpieņem, ka tas tomēr ir šovs. Un ne visu, ko YouTuberis ir teicis, vajadzētu pieņemt kā patiesību. Tā kā, ja to ievēro, tad viss ir kārtībā un var dzīvot jautri un skaisti. Ar jums šo visu video kopā bija Edgars. Paldies par jūsu uzmanību. Uz drīzu tikšanos!